gatavojamies filmēšanai. Andrejs ciemos ir būs bloga raksts par tehniku, ka tiek veidots tehnikas muzejs, mana tehnikas kolekcija, PSRS laiku, arī karoks PSRS. Drusku mums neliels bankets ir bijis, es uzcepu maizītes, tosterī, grauzdējamās gurķīši nopirku. Un mans foto uzlikts, video uzņemt, tur Andrejam būs foto. Tā, nu un Andrejs drusku uzņem video, tūlīt, kā saka, sāksies galvenā daļa. Ну, заходи, Андрей, будем сейчас снимать, делать статью блога, снимать видео, типа аппаратуры музей, и я пишу там немножко и свои мемуары тоже насчет торговли техники, там очень много будет, 10 лет.